14. janvārī Daugavpils pilsētas domes sēdē deputāti akceptēja grozījumus saistošajos noteikumus, kas paredz ieviest materiālo pabalstu rīcību nespējīgo pilngadīgo personu aizgādņiem. Sociālo garantiju klāsts ģimenēm un personām, kuru aprūpē ir bāriņi un bez vecāku gādības palikušie bērni, ir visai plaši. Tie ir dažāda veida materiālie pabalsti gan komunālo pakalpojumu sekšanai, gan bērnam nepieciešamā inventāra iegādei un ēdināšanas izdevumiem. Tajā pat laikā aizgādņi, kas ar bāriņtiesas lēmumu uzņemas pilngadīgo personu ar ierobežotu rīcības spēju interešu pārstāvēšanu, līdz šim neseņēma nekādus pabalstus nedz no valsts, nedz no pašvaldības. Šie cilvēki nereti veic patiesi smagu darbu, ne tikai juridiski pārstāvot, bet arī faktiski rūpējoties gan par invalīdiem, gan par tuviniekiem, kas atkopjas pēc infarkta, insulta vai citas smagas kaitas, vai sirgst ar psihiskiem traucējumiem. Mums blakus dzīvo ļoti dažādi cilvēki ar ļoti dažādām vajadzībām un dažādās dzīves situācijās. Daugavpilī vien ir 261 cilvēks, kuram ir nepieciešama, kuram ir ierobežēta rīcības spēja un nepieciešama persona, kas viņas vietā pieņem atbildīgus lēmumus, pārstāv viņu valsts un pašvaldības iestādēs, rūpējas par viņas īpašumu mantu, un kas arī skatās, lai šis cilvēks saņemtu atbilstošu aprūpi un pakalpojumus. Parasti tas ir radinieks, ja, bet ne valsts un arī pašvaldība līdz šim nekādu atmaksu par šo te pienākumu veikšanu viņiem nepiešķīra. Nav noteikta metodika, cik un kāda līdzekļa šiem cilvēkiem pienākas, bet lai tomēr viņus stimulēt, jo bāriņtiesa nozīmē šo pilnvarnieku, un ja nu, teiksim, tas cilvēkam nav radinieku, vispār ir ļoti grūti atrast kādu, kas uzņemsies šo pienākumu. Lai kaut kādā veidā viņu stimulēt, ir pieņemts lēmums, kā tajos gadījumos, kad šis aizgādājumais dzīvo vienā ģimenē kopā ar pilnvarnieku, tad mēs nosakām 120 eiro gadā. Gadījumā, ja šī persona atrodas sociālās aprūpes, ilgstošās aprūpes iestādē, nu, tad varbūt pilnvarniekam ir mazāk rūpju, tad šī summa ir 60 eiro gadā. Es ceru, ka tas dos šiem cilvēkiem gandarījumu, ka viņu darbs ir novērtēts un ievērots, tāpat arī bāriņtiesai būs vieglāk atrast pilnvarnieku gadījumus, ka tas ir nepieciešams. Paredzēts, ka jaunā pabalsta izmaksa no pilsētas budžeta papildus prasīs aptuveni 27 tūkstošus eiro gadā. Saistošie noteikumi pagaidām vēl nav stājušies spēkā. Kad tas notiks, sociālais dienests nāks klajā ar detalizētu paziņojumu un visi, kam pienākas ieviestais pabalsts, varēs pieteikties tā saņemšanai. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.